Cienījamie Latgales iedzīvotāji, pilsētu iedzīvotāji un laucinieki, esat visi laipni aicināti 26. maijā, sestdien, doties uz Daugavpils novadu, uz Naujenes pagastu, uz krāšņiem Daugavas lokiem, kur Slutišķi sādžā pie Daugavas jau tradicionāli notiek starptautiskais tautas mākslas festivāls Augšdaugava. Arī šogad pasākums būs ar daudzām ļoti krāšņām norisēm. Būs ļoti skaisti tradicionālo deju koncerti. Pie mums ierodas dejotāji gan ogres, sērģiem, Daugavpils pilsētas un, protams, no Daugavpils novada, arī no Krāslavas novada. Mums būs folkloras kopu sadziedāšanās, mums būs tikšanās ar Slutišķu iedzīvotājiem un īpaša albuma Slutišķu novelis, tātad grāmatas atvēršanas pasākums klātesot galvenajiem varoņiem, tiešām šī ciemam jaukajiem iedzīvotājiem. Mums būs daudzi sporta notikumi un notikumi bērniem. Mums būs garās bizes konkurss un baso kājas skrējiens. Būs iespēja pavizināties ar lielākām, mazākām laivām, postiem. Gūt patiešām skaistu prieku, ļoti skaistā krāšņā sakārtotā dabas vidē. Mums noslēgumā būs vielkoncerts, kurā piedalīsies Latvijas, Lietuvas un Baltkrievijas pārobežu sadarbības programmas projekta Prieks kustībā etnomūzikas koncerts, kurā varēsim dzirdēt, es domāju, ļoti aizkustinošu priekšstatu redzēt un iegūt par mūsu pierobežas tautu instrumentiem, tautas melodijām. Es domāju, tā būs ļoti, ļoti jauka tikšanās tieši šajā vietā Augšdaugavā, kur patiešām šo pierobežas tautu Baltkrievu, Lietuviešu, Latviešu ceļi ir tik ļoti bieži krustojušies. Šajā gadā mēs arī sadarbojamies ar tā saucamo Lielo plostu. Arī tas ir tāda pirmā pieredze Daugavpils novada biedrībai rīkot pasākumu, kas ir domāts visas Latvijas ūdens sporta cīnītājiem. Tādi ir pieteikušies, vairāk kā 100 laivas būs. Un tāpat arī kempingā Oziana būs zaļumbāli pēc mūsu pasākuma noslēguma, tātad 2022, tie, kas mīl tādu aktīvāku atpūtu un grib padejot, tātad šāda iespēja būs sniegta tieši šajā kempingā Oziana, kur kopā ar Latgales mūziķiem, Dabas Duravām, Patriotiem LGL, es domāju, varēs arī baudīt jauku dziesmas prieku, dejas prieku pie Daugavas.